Trešā diena, 5. novela. Cīma uzdāvina meseram Francesco Vergelēzi savu jājamzirgu un par to dabū atļauju parunāt ar šā sievu, un kad tā klusē, viņš atbild tās vietā, un pēc tam viss notiek saskaņā ar viņu atbildi. Pamfils bija pabeidzis savu novelu par brāli Pučo, ar to izlīdzinot dāmām smieklus, kad karaliene laipnīgā kārtā pavēlēja Elīzē turpināt. Elīze neielaiz ļaunuprāta, bet pa vecam paradumam mazliet paskār viesāka. Daudz cilvēku, kas daudz zina, iedomājas, ka pārējie neko nezina. Un bieži domā viņu citus apmānīt, pēc notikušā redz, ka paši ir apmānīti. Tāpēc es uzskatu par lielu neprātu, ja kāds bez vajadzības sāk pārbaudīt otru atjautību. Bet tā kā varbūt ne visi būs ar mani vienasprāts, es gribu jums pastāstīt, ievērojot noteikto stāstīšanas kārtību, kā izgāja kādam pistojas muižniekam. Pistojā Vergelēzi dzimtā bija kāds muižnieks vārdā Mesers Francesco. Ļoti bagāts, gudrs un citādi saprātīgs cilvēks, bet bez mēras kops. Un kad nu viņam vajadzēja doties uz Milānu, lai kļūtu par podestu, viņš iegādāja sev visu nepieciešamo, lai pieklājīgi uz turienu aizbrauktu, izņemot vienīgi jājamzirgu, jo neviens viņam nešķita pietiekoši skaists. Un neatrastams tādu, kas viņam patikt, viņš bija ļoti noraizējies. Pistojā toreiz dzīvoja arī kāds jauneklis, Ričārto vārdā, kas gan bija no zemes kārtas, bet ļoti bagāts un alaši staigā tik koši un spodri ģērbies, ka visi to vienmēr sauc par cīmu. Tas ir par švīdu. Šis jauneklis jau sen mīlēja un veltīgi lēns meseru Francesco sievu, kas bija ļoti dāļa un tikumīga. Cimam piederēja viens no skaistākajiem jājamzirgiem Toskānā, un viņš to ļoti augstu vērtēja tā skaistuma dēļ. Un tā kā visā pilsētā bija zināms, ka cīm iemīlējies meseru Francesco sievā, atradās kāds, kas Francesco deva padomu palūgt zirgu no cīmas, kurš droši vienais mīlestības pret tā sievu neatteikšot. Meseris Francesco skopuma pamudināts lika pasaukt cīmu un lūdz pārdot viņam savu zirgu, cerādams, ka cīm viņam to piesolīs kā dāvanu. To dzirdētams, cīm kļūk priecīgs un atbildēja: Meser, ja jūs man dotu visu, kas jums pasaulē pieder, jūs nevarētu pirkšanas ceļā iegūt manu zirgu. Bet kā dāvanu gan jūs to varētu dabūt, ja jūs būtu mierā ar šādu nosacījumu? Ka es pirms tam, pirms jūs saņemat zirgu, varētu ar jūsu atļauju un jūsu klātbūtnē parunāt dažus vārdus ar jūsu sievu, tik tālu prom no citiem, lai neviens man nedzirdētu, izņemot viņu. Skopuma dzīts un cerēdams piekrāpt cimu, brīvnieks atbildēja, ka esot ar mieru, ja cima tā vēloties. Un atstājis viņus savus pilsas saulē, pats devās uz sievas istabu un izstāstījis tai, cik viegli iespējams iegūt zirgu, pavēlē, lai tā nākot uzklausīt cimu, bet lai piesargoties atbildēt kaut vienu vārdu, vienalga, ko viņš tā sacītu. Dāma šādu rīcību ļoti nosodīja, bet tā kā viņai pieklājās paklausīt vīru gribai, apsolīja visu izdarīt un pēc tam sekoja savam vīram zālē, lai uzklausītu, ko cima viņai gribētu teikt. Tas vēlreiz apstiprinājis bruņiniekam, ka noruna paliek spēkā, nosēdās ar dāmu vienā zāles galā, tāļi no visiem pārējiem un iesāk runāt tā. Cienījamā dāma, es esmu pārliecināts, ka jūs esat tik gudri, lai būtu varējis jau sen noprast, ar cik lielu mīlestību man pamodina jūs mīlēt jūsu skaistumus, kas bez šaubām pārspēja ik viens citas sievietes skaistumu, kuras jebkad atceros redzējis. Es nepieminu jūs nevainojamās parašas un izcilos tīkumus, kādi jums piemīt, un kas spēj savaldzināt jebkur vīriešu cēlo garu, tā nav nepieciešams jums vārdiem pierādīt, ka mana mīlestība ir lielākā un kvēlākā, kādi jebkad vīrietis izjūtas pret sievieti. Bez šaubām es jūs joprojām mīlēšu, kamēr vien man nelaimīgā dzīvība saturies kopā šos locekļus. Un vēl vairāk, ja tur viņā saulē mīl tāpat kā še, es jūs mīlēšu mūžīgi. Un tāpēc jūs varat būt pārliecināti, ka jums nav tādas lietas, vai tā būtu dārga vai niecīga, kur jūs noteikti varētu saukt par savu un ar kur jūs visos apstākļos tā varētu reiķināties kā ar mani, lai kāds es būtu un tāpat ar visu, kas man pieder. Un lai jūs par to gūtu drošāku pierādījumu, es jums saku, ka es uzskatītu par lielāku labvēlību to, ja jūs man pavēlētu izdarīt kaut ko tādu, ko es būtu spējīgs veikt un kas jums sagādātu prieku, nevis to, ka man pavēlot visu pasauli tūdaļ paklausīt. Tātad, ja es esmu tādā mērā jūsu, kā jūs dzirdat, es nebez iemeslu uzdrīkstos vērsties ar savām lūkšanām pie jūsu augstības, kuru vienīgā un neviens cits man var dot mieru. Visu man labklājību un man labvēlību un veselību, un kā jūs vispazemīgākais kalps, es jūs lūdzu, mana visi dārgā. Jūs,
Vienīgā cerība manai dvēselē, kas pārtiek tikai no mīlestības liesmām, cerot uz jums, es lūdzu, lai jūsu labvēlība būtu tik liela un jūsu bargums, ko jūs līdz šim man izrādījāt, tā atmaigtu, ka es, kas pieder vienīgi jums, jūsu žēlsirdības veldzēts, varētu teikt, ka gluši tāpat, kā jūsu skaistums iededzināja manī mīlestību, jūsu žēlsirdība man atdeva dzīvību, kur bez šaubām izdzisīs, un es nomiršu, un jūs varēs saukt par manu slepkavu, ja jūsu lepnais gars nepadosies manām lūkšanām. Nerunāsim par to, ka man nāvi jums nesagādātu godu. Man pat šķiet, ka dažreiz sirdsapziņas mokās jūs nožēlotu, kas ar tā rīkosies, un reizēm labākā noskaņojumā būdam jūs pie sevis teikt, ai, cik slikti es darīju neiežēlotamās par savu cīmu. Bet šai nožēlē vairs nebūtu vietas, un tā kļūtu par iemeslu vēl lielākām bēdām. Un tāpēc, lai tas nenotiktu, tagad, kamēr jūs vēl varat man palīdzēt, apžēlojieties par mani, pirms es mirstu. Jo vienīgi jūsu spēkos ir padarīt mani par vislaimīgāko vai arī dzen par visnelaimīgāko cilvēku pasaulē. Es ceru, ka jūsu laipnība būs tik liela un jūs nepieļausit, lai es par tādu un tik lielu mīlestību kā atlīdzību saņemt nāvi, bet ar priecīgu un labvēlīgu atbildi nomierināsit manu garu, kas pavisam izbijies trīc jūsu skatienu priekšā. Te apklusis. Nobiedināja dažas asaras un ceļ nopūties, viņš gaidīja, ko dišciltīgā dāma atbildēs. Dāma, kuru nevarēja aizkustināt ne daudzie uzmanības pierādījumi, ne ieroču spēles, ne rīta serenādes, ne cits, kas tam līdzīgs, ko cimu viņu mīlēdams uzsāka, aizkustināja kaislīgā mīlētāja dedzīgie vārdi, un viņš sāk izjust to, un viņa sāk izjust to, ko nekad agrāk nebija izjutus, un raugi, viņa noģiet, kas ir mīlestība. Un lai gan viņa, pateicoties un paklausot savu vīru, pavēlē klusēja, kamēr viņas aizturētās nopūtas nevarēja noslēpt to, ko viņa drīkstētu atbildēt, labprāt būtu darījusi zinām cimam. Cima mazliet nogaidījis un redzētams, ka nekāda atbilde nesako, izbrīnījās, bet tad sākās kārši, cik viltīgi brīnieks rīkojies. Taču, kad viņš ielūkojās dāmas sejā un redzēja, ka tās acis nevienreiz vieniem ir skatieniem sastopoties, turklāt pamanīja nopūtas, kurām tā neļāva ar pilnu spēku izlausties no krūtīm, cīmi pārņēma kādu labu cerību. Un tā stiprināts, viņš nolēma izmēģināt ko jaunu un sāk dāmas vietā teikt klausoties pats sev atbildēt tā. Mans cīma, bez šaubām es jau sen pamanīju, cik stipri un patiesi tu mani mīli, un tagad no taviem vārdiem es vēl vairāk pārliecinājos par to, un tāpēc esmu priecīga, kādai man arī jābūt. Tomēr, ja es tev esmu izlūksies cietsirdīgi un nežēlīgi, es negribu, lai tu domā, ka es tāda esmu bijusi sirds dziļumos. Kā tas varbūt varēja likties pēc manas sejas, gluži otrādi, es vienmēr esmu tev mīlējis, un tu man esi bijis dārgāks par jebkuru citu, bet man vajadzēja tā izturēties gan bailēs no vīra, gan arī, lai saklabātu tev savu tikumības slavu. Taču tagad tuvojas laiks, kad es tev varēšu skaidri parādīt, vai tev mīlu un atlīdzināt tev mīlestību, ko tu pret mani izjūti, un vēl ar vienu izjūti. Tāpēc apmierinies un paliec labās cerībās, jo mēs varam Francesco pēc dažām dienām jādodas uz Milānu par podestu, kā to zini tu, kas man mīlēdams uzdāvināja viņam savu skaisto jājam zirgu. Un tikko viņš būs aizceļojis, es tev noteikti apsolu pie savu godu un patiesās mīlestības, ar kādu es tevi mīlu, ka pēc nedaudz dienām tu būsi pie manis. Un mēs savai mīlestībai atradīsim pilnīgu un tīkamu piepildījumu. Un lai man nevajadzētu vēlreiz par to runāt, es jau tagad tev pasaku, ka tajā dienā, kad tu redzēsi divus dvieļus izkārtas manas istabas logā, kas vērs uz mūsu dārzu, kad vakars satumsīs, nāc pie manas pa dārzu vārtiņiem un labi piesargies, lai nevien tev nepamana. Un es tevi jau gaidīšu, un mēs visu nakti gūsim viens no otra prieku un baudu, kā mēs to vēlamies. Kad cimu dāmas vietā tā bija runājis, viņš sāk atkal runāt, kā viņš pats un sacīja. Visu dārgā Donna, pārliek lielais prieks, par jūsu labvēlīgo atbildi tā sasaistīs manu spēku, ka es tikko varu atrast vārdus, lai pateiktu jums pienācīgu pateicību. Bet ja es arī būtu spējīgs runāt, kā es to vēlos, tad nav tik ilga laika sprīža, kurā es pilnīgi pagūtu jums pateikties, kā es to gribētu un kā man pienāktos. Tāpēc jums atliek klusās pārdomās uzminēt to, ko es, lai gan vēlos, vārdos nevaru pateikt. Vienīgi tik daudz es jums gribu pateikt, ka jūsu pavēli esmu apņēmies izpildīt visādā ziņā. Tad, varbūt mazliet nomierinājies, par neizsakām lielo dāvanu, ar kādu jūs man apbalvojat, es pūlēšos jums pateikties, cik vien būs manos spēkos.
Pašreiz man nav nekas vairāk ko teikt, un tāpēc man visu dārgā dona, lai Dievs jums piešķir to prieku un to laimi, ko jūs visvairāk vēlaties, un lai tas kungs jūs pasarga. Dāmas to visu nebild ne vārdu. Tāpēc cīņa piecēlās un gāja uz bruņinieku pusi, kurš redzēdams, ka viņš piecēlies, devās ņem pretīm un smiedamies sacīja. Kā tev liekas, vai es turēju savu solījumu? Nē, mans kungs, atbildēja cīņa. Jūs man apsolījāt ļaut parunāties ar savu sievu, bet likāt man runāt ar marmoru statuju. Šie vārdi bruņiniekam ļoti patika, un viņš, lai gan jau tā bija labās domās par savu sievu, no šā brīža sāk domāt par to vēl labāk un sacīja. Tagad man pieder jājam zirgs, kas līdz šim bija tavs. Uz to cīmu atbildēja, protams, meser. Taču es būtu zinājis, ka labvēlība, ko jūs man parādījāt, nesīs tādas augļas kādas guvu, es jums nelūdzot pēc šīs labvēlības būtu zirgu atdāvinājis. Un lai Dievs dotu, ka es tā būtu rīkojies, jo tagad jūs esat nopircis zirgu, bet es jums to neesmu pārdevis. Bruņinieks pasmējās par šo atbildi un ieguvis zirgu pēc dažām dienām, devās ceļā uz Milānu, lai kļūtu par podestu. Dāma, palikusi viena savā mājā, atcerējās cimas vārdus un lielo mīlestību, ar kādu tas viņu mīlēja. Jāiemo zirgu, ko tas aiz pateicības un mīlestības pret viņu bija atdāvinājis, un redzētam to itin bieži staigājumu ar savu māju, tiesiet smoties. Ko es daru? Kāpēc es zaudēju savu jaunību? Mans vīrs aizbrauks uz Milā un neatgriezīsies ātrāk par 6 mēnešiem. Kad viņš man tos kadreiz atlīdzinās? Varbūt tad, kad es būšu vece? Un turklāt, kur es atradīšu tādu, kas man mīlēs tā kā cima. Es esmu viena, un man neno viena nav jābaidās. Es nezinu, kāpēc gan man nepavadīt jautru laiki, tas ir iespējams. Nevienmēr man būs tāda vārda kā pašreiz. Neviens var gadu neuzinās. Un ja tas tomēr kļūs zināms, tad labāk vienmēr nožēlot izdarīto, nekā atturēties un nožēlot nedarīto. Un tā pie sevis visu pārspriedus, viņa kādā dienā iekārt vieļus, 2 vieļus, dārz logā, kā cima bija teicis. Tos ieraudzīs cimt ļoti, ļoti priecīgs. Un līdz ko satums, slepeni gluži viens devās uz mājas, uz dāmas dārza vārtiņiem un atrada tos vaļā. No šejienes viņš nokļuva līdz 2. ieejai, kas veda mājās, un durvī sastapa dišciltīgo dāmu, kur viņa jau gaidīja. Dona redzēdama viņu pienākam, piecēlās, devās viņu pretim un saņēma viņu ar vislielāko prieku. Un viņš apskāvs to 1000 reizes skūpstītams sekotēja augšā pakāpieniem. Tur bez kavēšanās viņa apgūlās, lai iepazītu mīlestības pēdējās robežas. Un, lai gan tā bija pirmā reize, tā tomēr nepalika pēdējā, jo kamēr bruņinieks atradās Milānā, un arī pēc viņa pārbraukšanas cim atgriezās pie mīļotās Donas vēl daudzas reizes par ļoti lielu prieku kā vienam, tā otram. Paldies! Mani sauc Marta Līna Martinsona, es esmu kino un teātra režisora. Es pieņem šiem projektiem, jo man ļoti patīk kvadrifrons, un šajā laikā es ārstēju gudrības sobu, rakstu, lasu grāmatas un ceru uz brīvumu.